Re, viss ēters ir te! Jaunpirms dažām dienām Kramatorskas dzelzceļa stacijā Krievijas raķešu uzlidojumā gāja bojā daudzi desmiti un tika ievainoti vairāk nekā 100 cilvēki. Lielākā daļa no cietušajiem arī bērni pārvesti uz Dnipro. Tur Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis apmeklē slimnīcu, kurā viņi ārstējas. Vienā no Dnipro slimnīcām, lai atslūgotu Krievijas uzbrukumu smagāk skarto Ukrainas austrumu rajonu, pārslūgotos mediķus atvesti karadarbībā cietušie. Te pārved arī bērnus. Šķembas radīts ievainojums. Lūk, meitene guļ. Acu ārsts viņai aci tagad skatās. Viena šķemba palika galvas kausā. Mazliet vēlāk veiksim atkārtot operāciju. Otra pie mugurkaula. Arī vajadzēs operāciju. Pagaidām pie mākslīgās plaušu ventilācijas. Te pārvest arī daļa no tiem vairāk nekā 100 cietušajiem, kas guva ievainojumus Kramatorskas dzelzceļa stacijā notikušajā Krievijas raķešu triecienā, kurā bojā gāja desmitiem cilvēku. Slimnīcas ārsts, norādot uz tukšo gultu, stāsta, ka tajā guļošais zēns no Kramatorskas stacijas pat labam operāciju zālē. Viņam amputēta augšējā ekstremitāte. Ar medijiem piekrita runāt Anna Breslaveca. Laimīgas sagadīšanās pēc neatradās uz perona, bet jau vagonā, kad nokrita raķete. Bija sprādzieni viens pēc otra. Logus izsita mūsu vagonā. Manu bērnu ievainoja. Kaimiņi, kas brauc, arī guva ievainojumus. Izgājām uz perona un tur bija viena dzīva sieviete, kas pie vīra stāvēja un raudāja. Bet pārējie uz perona pie somām neviena dzīva cilvēka vairs tur nebija. Visi gulēja. Telts, kur deva ēst, tur visu nonesa. Всех остальных на пероне там кроме сумок никого людей живых не было. В общем, все лежали. Там палатка, которой кушать раздавали, в общем, там все разнесло. Slimnīcā Dnipro veseļojas abi viņas bērni, 12 un 13 gadus veci. Normāli, uzdaravļojam. Bērniem stāvoklis normāls, veseļojamies, kaimiņi smagāk cietuši. Sēdējām tuvāk lodziņam, mums tur mugursomas stāvēja, kuras arī sprādzienā saplēsa. Ūdens pudeles tur stāvēja, trāpīja pa tām un saplēsa ar triecienu vilni. Bet kaimiņi sēdēja tuvāk ieejai un no otras puses nebija neviena. Viņai gan pazīstamie, kas nolēma palikt Kramatorskā. Kto tam mūža nehočiet brasāt? Kto tā kvartīru nehočiet brasāt? Kāda negrib vīru tur pamest, kāda negrib dzīvokli pamest, kāds baidās, ka no bada nomirs, kā izbrauks no Kramatorskas. Katram savi iemesli. Kāpēc jūs gaidījāt šis karš jau pusotru mēnesi? Jā, rabotala. Brūdi bija kā brasāt, Es strādāju, bet visu pamest, darbs ir, nauda ir, taču tad sāka slēgties lielveikali, bankomāti un sāku domāt, ko es ar to naudu te darīšu. Tā man stāvēs kabatā un es kaut kur pagrabā nomiršu no bada, kuris viņu tērēšu. Strādāju par pārdevēju, taču tad nolēma, ka jādodas prom. 2014. Gadā nekur neaizbraucām. Toreiz tā saucamie separātisti staigāja pa pilsētu, un mēs staigājām pa pilsētu veikali kaut kā bija atvērti. Bankomāti pāris mēnešus nedarbojās, bet tad nauda izmaksāja. Toreiz normāli pārdzīvojām, bet tagad, spriežot pēc citām Ukrainas pilsētām, tur nebūtu vēlams palikt, it īpaši bērniem. Tagad plāns tālāk prom. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, Dnipro, Ukrainā.